9. oktobris. Aizlūgums domā par Latvijas tautu. Domā draudze, kristieši un arī visi citādi domājošie. Šorīt, šajā agrajā rītā esam divnamā ienākuši. Pie tam negluži parastā divnamā, bet bijušajā katedrālē. Ja vakardienas sakarībā mēs varam sacīt, tautas frontes ceļš ir atvedis līdz templim. Šis brīdis ir dēksūdze. Mūsu dēksūdze. Tautas grēksūdzes, divkalpojums. Grēksūdze, grēku nožēlošana. Kaut kā pavisam nemanāmi šī vārdi pēdējā laikā no jauna ienākuši mūsu leksikā. Laikam taču tāpēc, ka esam kopīgi apzinājušies, cik dziļa un nopietna ir krīze. Visāda veida ir kā attaisnojumi, ir ekstremāli apstākļi, kas skāruši gan mūsu tautu, gan sabiedrību visā tas lūkumā. Bet nu esam sākuši meklēt vainu arī paši sevi. Mēs visi esam vienādi. Cēlies sastingusi augā, mosties cerība no miegā, putiet padevības pelnī. Miesu siltu un dzīvu, pielīpi atpakaļ, atgrieztais rīācijā. Celies astingusi alkā, zem ratu riteņiem, zem pakaviem, zem dzelžu pēdām. Maz bērniņš krustelēs, kā laiks tam smiltis tek caur pirkstiem. Sauc es dzirdu vēl,
man vēl ir valoda.